Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Pāvila vēstules Efeziešiem 2. Nodaļas, kur 8. Pantā apustulis raksta tā: Žēlastībā jūs esat izglābti, caur ticību. Tas nenāk no jums, tā ir Dieva dāvana. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka šajā vakarā un šajā brīdī mēs atkal drīkstam būt Tavā priekšā, ka mēs drīkstam nākt pie Tevis ar saviem lūgumiem, ar savām sirdīm, ar visu to, kas mūsu dzīvē notiek. Un Tu zini, Kungs, kādi mēs esam. Tu mūs pazīsti labāk, nekā mēs paši sevi. Un Tu zini, kā mums iet, ka reizēm savādā kārtā mums ir tik grūti uzticēties Tev, tam, ka Tu patiešām mums mūsu grēkus piedod, ka Tu tiešām esi gaisma, kurā nav nekādas tumsības, ka Tu esi radījis šo pasauli nevis tāpēc, lai no mums kaut ko paņemtu, mums kaut ko atņemtu, bet lai dotu mums iespēju būt, un ne tikai būt, bet līdzdarboties pie Taviem darbiem un tā atrast jēgu un pamatu. Mums ir grūti Tev, Tavai labajai sirdī ticēt. Un tad un pretī mēs liekam savādā kārtā savu ticību sev, tam, ka mēs tūlīt saņemsimies, būsim labāki cilvēki, ka mums izdosies par spīti tam, cik daudz reizes jau esam krituši un cik daudz reizes mums tas nav izdevies. Taču Tu mūs aicini mainīt šo lietu. Nevis ticēt sev un neusticēties Tavai žēlstībai, bet gluži otrādi. Mācīties mazāk skatīties uz sevi, mazāk uzticēties, ka mēs savā spēkā kaut ko varētu izdarīt, bet vairāk uzticēties tam visam, ko Tu esi darījis un turpini darīt gan mūsu, gan citu cilvēku dzīvēs. Tādā veidā Tu maini visu mūsu domāšanu, Tu maini visu mūsu iekšējo pasauli. Tu ieliec jaunu pamatu visam, kas mūsu dzīvē notiek. Mēs Tev pateicamies, Dievs, ka mēs varam to piedzīvot un ka tiešām līdz mums ir atnākusi Tava evaņģēlī vēsts. Kaut kas tāds, ko mēs droši vien nekad nevarētu paši savā spēkā atkal izdomāt, paši līdz tam nonākt. Mums bija vajadzīgs viss, ko Tu esi mums atklājis Tavos vārdos. Mums ir vajadzīgs piedzīvot un bija vajadzīgs piedzīvot Kristus nākšanu. Un pat tad, kad Viņš skaidros vārdos mums ir vēstījis un runājis par Tavu žēlstību un piedošanu, mums nenāks viegli tā pa īstam tai uzticēties, pa īstam ļauties šim Tavam darbam un tiešām visu savu cerību likt uz Tevi, uz Tavu darbu, uz Tava gara klātbūtni. Mīļais Kungs, šī vakara lozungā mums tas tiek atgādināts, ka mēs žēlastībā esam izglābti. Un tas notiek caur to, ka mēs uzticamies Tev un Tu uzticies mums. Ka tas nenāk no mums, bet ka tā ir Tava dāvana. Jā, Kungs, ļauj mums šajā vēstī, šajā atziņā patiešām iesakņoties un patiešām tur atrast spēku visai savai dzīvei. Tu redzi, Dievs, arī tās lietas, par kurām mēs šobrīd raizējamies, par to, kas notiek pasaulē, par to, kas notiek tepat mums līdzās, par to, ko cilvēks cilvēkam ir spējīgs izdarīt. Ja mēs skatāmies uz cilvēkiem, ja mēs skatāmies uz cilvēku lēmumiem, uz to, kādi mēs esam, tik bieži mums tiešām nav nekāda īpaša pamata cerībai, optimismam vai priekam. Cilvēks cilvēkam var būt vēl ļaunāks nekā vilks. Mēs varam viens otram izdarīt tik daudz sāpju. Tāpēc, Kungs, cik tas ir labi, ka mums ir iespēja šajā lūkšanas brīdī apzināties, ka mūsu cerības avots esi Tu. Nevis mēs, nevis ka mēs paši vai cilvēki kaut ko varēs izdarīt īstajā veidā, īstajā vietā, bet tas, ka Tu mūs neatstāsi, ka Tu mūs nepametīsi. Un tas sakāms gan par lielām lietām, par to, kas notiek pasaulē, gan par mūsu sīkajām dzīves konkrētajām tēmām, par kurām mēs raizējamies un rūpējamies. Mīļais Dievs, mēs gribam Tev atkal uzticēt visu, kas ir mums uz sirds. Mēs lūdzam par mūsu mīļajiem tūmā un tālumā, par tiem, kas ar mums un par tiem, kas jau pie Tevis. Tu zini, kas ir tie, par ko mēs īpaši atceramies. Mēs viņus nesam Tavā priekšā tāpēc, ka viņi ir mūsu sirdīs, mēs nemaz savādāk nevaram. Bet mēs mācamies lūgt arī par visiem pārējiem, kas ir mums līdzās mūsu zemē, tautā, šajā pasaulē un laikmetā. Māci mums caur Tavas klātbūtnes apziņu, iemantot citas acis, citu attieksmi. Māci mums kļūt par Tavas līdzības nesējiem. Bet pār visām lietām dod mums arī šajā brīdī uzticēties Tev,
Ka vienalga, kas mūsu dzīvē notiktu, ko mēs spētu vai nespētu, ko mēs mākam vai nemākam. Mūsu pestīšana un mūsu nākotne nav no mums. Tā nav mūsu, bet tavās rokās. Un tā mēs gribam arī sevi uzticēt tev. Lai tavā klātbūtnē un žēlastībā mēs varētu šovakar un šonakt atkal atpūsties, iegūt jaunus spēkus un mācīties soli pa solim dzīvot patiešām tava evaņģēlija gaismā. Bet pār visām lietām mēs kopīgi tevi lūdzam ar tiem vārdiem, ko Kristus mūsos ir ielicis, ko viņš mums ir mācījis lūgt un ko viņš pats mūsos turpina sacīt tavā priekšā. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.